Nākamais. Nākamais uz skatuves ir nākamā. Anastasija Plohih no Igaunijas ar dziesmu Balalaječka. Anastasijai arī ir 8 gadi. Viņa sapņo piedalīties bērnu Eirovīzijā. Kolekcionē dažādas akmentiņas un vēlās kļūt par arheologu. Sagaidām uz skatuves. Varbūt viņa atrāda kādus akmentiņus dzintaros. Varbūt. Jā. Paprasīsim vēlāk. Jā. Sagaidām. Anastasija Plohih. Aplausi. Aplausi. Прінахмурив строга бровь, мой закат рубиновый, и упала в снег любовь, ягода и рябиновай, ты скажи мне не тая. Что?